galda, ap kuru savējie sanāk, garts vienmēr ir gardāks un saldais ir saldāks. Šeit mīļums var pārspēt pavāra iemaņas, bet tāpēc jau necietīs negaidīts mielasts. Un kļūdas ar sapratni risināt ierasts, kur pulcējas savējie, vairojas sirsnība. Tā ir šī galda dziļākā būtība. Labākie produkti galdam, pie kura pulcējas savējie. LV par savējiem. Ko tev nozīmē floorballs? Mums tās ir emocijas, uzvaras prieks un vēlme būt labākajiem. Floorballam.lv jau vairāk kā 10 gadus piedāvā pasaules vadošos floorball zīmolus Unihoc un Zone. Plašs sortiments, zviedru kvalitāte un zinoši pārdevēji. Tas viss un vēl vairāk jau gaida tevi. Floorballam.lv – līder izvēle. Latvijai svarīgs katrs bērniņš. Atbalsti dzīvību, ziedojot ziedojumu kastītēs visā Latvijā vai zvanot pa tālruni 900-6282. Palīdzi arī tu! Sveicināti, cienījamie sporta līdzjutēji! Esiet sveicināti floorbola draugi! 7. janvāris, 2018. gads, Elvi floorbola līga vīriešiem un esam Liepājas olimpiskajā centrā, kur pēc dažām minūtēm sāksies spēle starp Kurši Ekovalis un Lielvārde Fatpai. Pirmajā laukumā ierodas mums viesi labā noskaņojumā un kāpēc gan ne. Pēdējā spēlē tieši vakar uzvarēja savus tuvākos sekātājus, tātad līderu cīņā ar Betsafe Ulbroku Lielvārde svinēja panākumu. Nu, savukārt mainieki varbūt ne tajā labākajā noskaņojumā dodas laukumā. Zaudēts aizvakar tika Talsu vienībai diezgan pamatīgi ar rezultātu 1-10. Varbūt par to spēli arī nedaudz pastāstīšu. Bet nu jebkurā gadījumā, lai arī komandas gandrīz atrodas diametrāli pretējās nometnēs, nevienai komandai nekad nav viegli šeit Liepājā. Cerēsim uz to interesanto maču, lai būtu šodien mums šeit Liepājā. Apsveicinās laukuma centrā Kostusevs ar blindu. Jā, pieminēja Kostusevu šeit 77. Numurs, improvizēta tortīte. Nezinu, kāpēc trīs svecītes iedurts, vajadzēja varbūt 30. Jā, vienam no Liepājnieku līderiem Mihailam Kostusevam šodien dzimšanas diena. Reti, kad es ieskatos spēlētāju, tā teikt, dzimšanas datos. Nu, šeit pirmajā rindā tie, kas sekoja kādreiz līdz hokeja translācijām no Liepājas, no Baltkrievijas čempionāta, tās bija Karsēja meitenes.
tagad vairs mums karsēja meiteņa hokejā nav. Varbūt, ka vajadzētu ieviest floorbolā šeit Liepājā. Tātad divas bijušās karsēja meitenes jūs tikko redzējāt. Jā, jubilārs arī viens vakar bija. Lielvārds līderis Toms Akmeņaugs. Ar 19. Numuru viņam vakar bija dzimšanas diena. Nu, viņš ir jaunāks, 94. Gadā dzimis spēlētājs. Abas vienības ir gatavs spēlē. Esmu gatavs arī jums nosaukt starta pieciniekus. Lielvārds starta sastāvs, jeb sākuma sastāvs. Ervīns Torsters, 77. Uldis Dūniņš, 8. Tie ir abi aizsargi. Uzbrukumā Toms Akmeņlauks, 19. Rūdis Žukelis, 6. Un Sandris Virsnītis, 43. Vārtos šodien Jānis Bramanis, 4. Numurs. Pirmais mačs Jānim šajā sezonā Lielvārds sastāvā. Gadu mijā pārnāca no Ķekavas uz Lielvārdas klubu, tā ka viņam pirmā spēle šajā sezonā Lielvārdas sastāvā. Liepājniekiem vārtos sāks Mārtiņš Saulīts, 69. Numurs, starta piecinieks. Mihails Kostusevs, šodienas jubilārs, 77. Ingars Jansons, 25. Miķelis Krūms, 8. Edgars Freimanis, 91. Ričards Dēvids, 65. Jā, kaut kas jauns ir Liepājas līdzu teikt gatavu paši nosaukt startā piecinieku. Jaunums tas man ir, kopš komentēju floorbolu Liepājā, nu jau cik gadus to, ka atliek nosaukt informatoram numuru un pārējo jau pasaka priekšā skatītāji. Gribu uzslavēt, kurš līdzjutējs arī šodien, lai kā arī neklātos Liepājas floorbolistiem un šī sezona nu, no pēdējām 4-5 sezonām, nu, teiksim, atklāt ir tāda vājāka nekā iepriekšējās skatītāji. Joprojām nāk atbalstīt un šis līdzjutēju loks ir nemainīgs. Cerams, ka būs iespēja arī skatītājiem vērot līdz floorbolu, ja tur notiks jaunajā jaunusceltajā manēžā. Par to vēl jāpagaida nedaudz, lai manēži tiek uzcelt, bet nu teju tas būs. Paskatīsimies, kāda būs tad arī tā teikt, floorbola stratēģija vai kā, vai mēs spēlēsim šeit vai tur. Jebkurā gadījumā mačs ir sācies pagaidām tādā lēnā tempā. Jau pirmās maiņas mums aizritējušas ir abu vienību sastāvos. Pateikšu varbūt arī vēl pārējos spēlētājs, kuri ir ieradušies un šodien izies laukumā. Tātad Lielvārdei vēl šodien laukumā dosies Atis Blinds 78. Sandris Virsnītis 43. Antons Žuks 17. Valters Cīrulis 5. Rainers Miķelsons 99. Maris Giņko 71. Ralfs Jonikāns 3. Rezervs vārtsvārds 69. Jānis Salcevičs un vēl Jānis Mūrnieks 22. Jā, vēl divi aizmirs, atvainojos pateikt, vēl Sandris Virsnītis 92. Un Arvo Vitoliņš 23. Numurs. Šeit mums kritiens un bumbiņu būs mājnieku rīcībā. Liepājniekiem vēl šodien
spēlē pieteikti Gints Siliņš 11. Numurs, Kālis Pupils 71. Markurs Jurievs 14. Ārvis Aniņš 87. Ivo Popovs 16. Raitis Bušs 4. Sandis Lēvalds 82. Edgars Rimarenko 88. Mārtiņš Puķīte 21. Aksels Imbovics 33. Un Kaspars Klamers 10. Numurs. Jā, Kasparam pirmais mačs šajā sezonā. Ilgstoši viņš atradās uz rezervistu soliņu, tā teikt, asistējot, būdams kā komandas pārstāvs. Lūk, viņš arī ir šajā iznācienā laukumā ar 10. Numuru. Dodas arī cīnīties par bumbiņu laukumu stūrim. Viss kārtībā ir Kasparam Klameram, gatavs spēlēt. Pirmās nepilnās 3 minūtes. Diezgan piesardzīgs floorballs mums šeit laukumā. Popovs plakus lielvārds līderim Tomam Akmeņlaukam. Līders viņš ir arī viens no rezultatīvākajiem ne tikai savā komandā, bet arī visā LV floorballa līgā. Ieņem otro vietu aiz MU vienības spēlētāja, Igauņu komandas spēlētāja Pāvēl Semjonovam, kuram ir diezgan iespaidīga statistika. 26 vārti un 34 piespēles, 60 punkti. Toms Akmeņlauks nedaudz atpaliek, viņam kopumā ir 53 punkti, no tiem 25 gūti vārti. Jebkurā gadījumā statistika arī Tomam ir iespaidīga. Liepājnieki kontrolē bumbiņu. Freimanis metien pozīcijā, nu šeit Freimanim bija jāgūst vārti. Ļoti labi iespēja Liepājniekiem 4. Minūtē bija izvirzīties vadībā. Freimans, var teikt, aci pret aci nonāca pret Jāni Bramani 4. Numuru. Liepājnieki turpina kontrolēt. Situācija pagaidām laukumā kļūdās laukuma vidusdaļā. Toms Akmeņlauks dodas uzbrukumā un pats arī pārkāp noteikumu šajā epizodē. Mihails Kostusevs ievadīja bumbiņu spēlē. Gints Siliņš savā laukuma pusē. Piespēle atpakaļ Ivo Popovam. Pēdējais zaudējums, protams, krietni iedragāja liepājnieku cerības klasificēties, jeb kvalificēties izslēgšanas spēlēm. Protams, vēl jau viss nav zaudēts, bet sezona jau regulārais čempionāts iegājis ir otrajā fāzē, jeb otrajā pusē. Un tagad, protams, katrs punkts katrā mačā ir ļoti svarīgi. Un šeit atkal pavirš aizsardzībā nospēlēja viesim. Un teju liepājnieki bija gatavi pārtvert bumbiņu un apdraudēt Jāņa Bramaņa sargātos vārtus. Arī nesteidzās lielvārds floorbolisti. Pagaidām pozicionāli savā laukuma pusē. Gan Žuks, gan Giņko. Liepājnieki labi komunicē, aicina iet nedaudz augstāk. Tātad redzam, viss Liepājs piecinieks pielieto presingu. Zināms grūtības ir iesākt savu uzbrukumu lielvārds floorbolistiem. Aizvakardienas maču arī liepājnieki diezgan cienīgi iesāk pret Talsu vienību. Pirmajās 20 minūtēs floorbolam netipiski vārti netika gūti. Savukārt otrā perioda ievadā liepājnieku Kaspa iespēju bija lielvārdei. Labs moments viesiem.
pret uzbrukumā mainieki. Vēl viens bīstams moments. Nu, lai arī, kā es teiktu, spēle nav ātra, tomēr moments seko viens pēc otra. Īpaši ražīga ar momentu izveidošana ir laukuma saimnieki. Arī tagad vienā uzbrukumā divi diezgan kvalitatīvu metieni pa Lielvārdes vārtiem. Nu, tātad Gints Siliņš pret Talsiem izlērzīs savējo komandu vadībā, bet pēc tam notika priekš Liepājniekiem kārtīgs murks. Un 1-0. A jau spēlē ir rezultāts atklāts. Bez emocijām Lielvārdes florbolists nosvinēja šo vārtu gūmu. Ko apsveic 43. Numuru. Lielvārds florbolisti un 7. Minūtē rezultāts ir atklāts. Jā, Sandris Virsnīts tiek, protams, arī atzīts par vārtu guvēju. Un pulk pateikšu arī jums, kam ir rezultatīva piespēle. Jā, Uldis Dūniņš, 8. Numurs. Tā jau dažbrīd gadās, ka nu, tās spēcīgākās vienības daudz kvalitatīvāk māk izmantot savus iespējas. Nu, Liepājniekiem it kā pirmajās minūtēs bija šo momentu vairāk, bet nu, Lielvārdi savu iespēju izmantoja. Liepājnieks savā laukuma pusē. Gints Siliņš nespēja uztvert šo piespēli. Varbūt bija pārāk spēcīga. Nē, ar tā pozīcija arī Gints Bilei uztvert. Bumbiņ. Šeit tāda fiziski aktīva cīņa laukuma vidusdaļā. Varētu nosaukt to kā vairāk cīņu par iniciatīvu. Neapmierināts Atis Blinds. Viens no pieredzējušākiem spēlētājiem, ne tikai savā komandā, bet visā LV Floorball līgā. Nekautriešos viņu nosaukt pa Latvijas floorball ikonu. Neapmierināts ir Atis Blinds, ļoti aktīvi diskutē ar vienu no tiesnešiem. Jā, neiepazīstinājūs es ar šīs spēles soģiem. Mārtiņš Gross un Kaspars Kristapsons. Tieši ar Mārtiņu Grossu Blinds diskutēja. Pret uzbrukums mainiekiem tas ir apturēts. Nu, ja atgriežas aizsardzībā, viss trīs uzbrucēji nedaudz tā kā izkavējās uzbrukuma zonā. Bet nu nesodīja Lielvārdes florbolisti. Ar vēl ātrāku pārēju no aizsardzības uzbrukumā. Laba piespēle. Un Rūdis Žukelis bija atstāts praktiski viens pret Mārtiņu Saulīti šajā epizodē. Klamers. Metiens nevisai precīzs pa vārtiem. Nu, noteikti, ka Kasparam ir jāatgūst spēles garša. Jāsajūt ir, nu, gribēju teikt, Geflora seguma smārts. Nu, Liepājā tāds nav. Viņam varbūt parketa sajūtas jāizjūt ir. Ja kurā gadījumā ir jāieiet spēļu ritmā. Nu, uzreiz pret LV Floorball līgas līderi, kas par skaistu kombināciju. Un pirmās trešdaļas 10. Minūtē rezultāts kļūst 2-0.
Viens pats pie tālā stāba atstāts bija 17. Numurs. Paskatāmies. Un nu jā, nu šeit jau nu Mārtiņš Saulītis vairs nebija. Nekāds glābējs viņam arī nekādas pretenzijas. Jā, nu Gins Siliņš laikam nedaudz nokavēja atgriezties šajā epizodē. Antons Žuks. Tātad 10. Minūte ierakstam statistikas cienītāji, kas to vēlas. Un rezultāts kļūst 2-0. Jā, dāmas un kungi, varbūt spēles manieri neliecina, ka būtu tāds nu, graujošs teritoriāls pārsvars lielvārdei. Bet, nu, kā jau teica, ar to jau arī atšķirās līderi ar nosacītu pastarīšiem. Un šeit fantastiska situācija. Bet vārtu guvuma nav. Lielvārdē pietiek ar divām, trijām epizodēm. Un lūk, trešdaļas vidū ir rezultāts jau 2-0. Liepājniekiem arī bija 3-4 epizodes, bet viņiem vārtu ailītē ir pagaidām apaļa nulīte. Freimans atdod piespēli savam partnerim un dodas nomainīties. Ļoti sen Liepājnieki nav viesojušies savās mājās, savā laukumā. Pēdējā spēle bija tikai 25. Novembrī. Tādā interesantā saistošā cīņa ar 6-5 tika uzvarēta Pārgaujas vienība. Nu, pēc tam Liepājniekiem decembris un janvāra sākums 5 spēles izbraukumā un tikai viena uzvara šajos 5 mačos ar 8-7 pret Ķekavu. Tā kā nevisai sekmīgs sats izbraukuma maratona nogrieznis. Nu, jau pieminētais mačs pēdējais aizvakar pret Talsiem, kurā vienīgos vārtus guva Gints Siliņš. Nu, savukārt lielvārdi, kā jau teicu, vakar ar 9-5 pārspēja Betsei Fulbroka. Es domāju, ka ļoti labā noskaņojumā ir lielvārds florbolists. Raidījums pāri vārtiem. Spēja atrauties turnīra tabulā. Nu jau tādā drošā atrāvienā ir lielvārds florbolisti. 5 punktu pārsvars pār Ulbroks vienību. Plus vēl lielvārdē ir viena spēle rezervē. Tā ka šodienas uzvaras gadījumā jau nu, šis pārsvars var pieaugt jau līdz 8 punktiem. Labā epizodē viesiem. Bumbiņa iestrēkst kaut kur aizsardzības vaļņos. Nu, runājot ar vaļņiem un dažādiem fortiem, arī Liepājas sakrā jābūt ļoti uzmanīgiem. Viss pēc lielajiem mitrajiem plūdiem mums brūk un klūp. Viens no apskats objektiem Liepājā ir diezgan pamatīgi cietis mitruma dēļ. Nu, cerams, ka turpinājumā kuršu ekovalis aizsardzības vaļņi būs daudz noturīgāki un spēcīgāki nekā tie ir. Nu jau vairāk kā pirms gadsimta celtie Liepājas forti jeb aizsardzības vaļņi. Raidījums, nu raidījums virsū Mārtiņam Saulītim. Nu pamazām arī tādu spēles iniciatīvu, ne tikai vārdu gūšanas iniciatīvu pārņem lielvārds florbolists. Neļauj vairs ekovaļa florbolistiem tik bieži viesoties pie saviem vārtiem, pie sava vārtu vīra. Jāņa Bramaņa, nu, šis raidījums nekādu īstu bīstamību neradīja. Nu, kopumā vakar bija 4 spēles bez pieminētās lielvārdas Nulbraks mača. Pārējās beidzās nu, tikai ar vienu vārtu pārsvaru, tā kā ļoti saspringti un saistoši mači. Vakar bija Elvi Floorbola līgā. Ķekavnieki izbraukumā ar 7-6 pārspēja Valmieru. Un vēl divas cīņas beidzās
pagarinājumā. Bauska savā laukumā piekāpās Lekringam ar 6-7 un Emu zaudēja ar Rubenei 8-9. Pēdējie divi mači, kā jau teicu, finišēja pagarinājumā. Pret uzbrukumā Maina Kasusevs un Mārti! 14. Minūtē šīs dienas jubilārs Mihails Kostusevs samazina rezultātu startību. Ļoti labi pārei. Iespējams, ka tika gaidīt arī tiespēle. Pa labi arī Krūms bija brīvs un nedaudz atpakaļ arī Freimanis. Arī viņi bija labās metienu pozīcijās, ir īpaši jau Krūms. Nu, varētu būt, ka Mihailam arī asistentu nebūs šajā vārtu gūmā. Jā, iepriekšējā vārtu gūmā, ko gūva Antons Žuks, kārtējo rezultativitātes punktu nopelnīja Toms Akmeņlampu lauks, jo viņam rezultatīva piespēle. Vēl viens pretuzbrukums mainiekiem. Nu, varbūt tā, šeit mums pacelta tiesnešu roka. Un varētu būt mums arī pirmais noraidījums. Pirmais noraidījums Lielvārdas vienībā. Trešais numurs dodas mums uz noraidīto soliņu Rūdis Žukelis. Un Liepājas komanda iegūs viena spēlētāja pārsvaru. Nu, labi iespēja. Izlīdzināt rezultāts. Varbūt Lielvārdas florbolisti iegūši divu vārdu pārsvaru nedaudz nomierinājās. Gins Siliņš. Kostusevs. Dēvids vārds priekšā. Oh, kas pa piespēle. Laba piespēle bija Ingaram Jansonam. Nu, jāsteidz tagad atpakaļ. Lielvārds florbolists bija gatavs arī mazākamā kaut ko izveidot, izspiest. Siliņš. Jansons. Kostusevs. Metiens pa vārtiem nedaudz garām. Un neprecīzi piespēle izdevās uzreiz Kostusevam atgriezt bumbiņu uzbrukuma zonā. Sākās, ja precīzāk turpinās pozicionālu vairākumu izspēle. Spēcīgs raidījums. Nu, šeit Blinds pirmais pie šīs atsistās bumbiņas. Akmeņlauks nedaudz gudri pietur. Saspēlēs ar Blindu. Krīt Blinds. Akmeņlauks ļoti gudri nospēlē atpakaļ Forsteram. Skatāmies, ka ļoti kvalitatīvi un gudri spēlē šī epizodē mazākumā Lielvārdas florbolists. Necenšās uzreiz atbrīvoties no bumbiņas, bet spēja sameklēt partnerus un saspēlēties. Nu, vērtīgas sekundes ir iegūtas, palikuši vairs tikai 10 sekundes mainiekiem skaitliskajā vairākumā, bet nu, līdz pēdējam metienam var izveidot šo skaitlisko vairākumu Liepājnieki. Pēdējā sekunde jābūt uzmanīgiem mainiekiem un skaitliskais vairākums ir noslēdzies. Daži metieni bija, negribētu teikt, ka ekstra bīstami bija šie metieni un šie uzbrukumi. Tā kā varam uzskatīt, ka Lielvārde savu uzdevumu izpildīja uz atzīmi 10. Spēlējot skaitliskajā mazākumā. Jā,
krūms. Aktīvi nospēlēja uzbrukuma zonā. Un jau laukuma saimnieki savā laukuma pusē. Redzam, jaunā maiņa. Atļaušos tātad saukt, kā mēdz, saukt par enerģijas maiņu. Daudz jauni florbolisti, vienīgi Klamers ir no tādiem rūdītiem večiem palicis. Nu, var teikt, pret līderiem spēlē. Redzam, ko akmeņlauks, blins, nu ļoti laba. Tāda pieredze. Nu, negribētos teikt, ka mainieku trenerim jau būt... ko skaistu metienu un gūti vārti, nu. 1-3. 1-3 18. Minūtē. Nu, pastīsimies, vai varbūt, kas Saulīts bija nosegts šajā epizodē. Nu, jā, ļoti ass. Blinda raidījums. Iespējams, ka bija kāds trafiks arī Saulītim priekšā. Nu, jāatzīst arī, ka metiens bija tāds slēpts metiens. Nespēja norieģēt. Nu, Blinds, kā spēlējušais treneris, ļoti, tā teikt, smaga nasta, tikko atstrādājis laukumā, guvis vārds, tā vietā, lai atpūstos, laukuma malā. Gatavs ir saviem partneriem zīmēt schēmas un skatos arī nedaudz aizrāda komandas partneriem par kādām darbībām. Kā komandas pārstāvis Ansis Kusiņš pirms mača teica, ka, nu, ka viņam komanda Kaspā momai te bija jābūt arī ceturtiem gūtiem vārtiem. Viņam, viņš tikai darbojās kā komandas pārstāvs, viņam spēlējošo treneru laukumā pietiek. Nu, protams, tāds sastāvs kā lielvārde. Es domāju, ka vairāk no spēlētājiem var būt kā spēlējoši treneri, kā līderi laukumā. Pretuzbrukums. Izdevās līdz galam Kasparam Klameram piespēl. Nu, tagad viņš pārtvēra bumbiņu un nē, tas puses varēja raidīt. Nu. Labi iespēja bija Piķītei. Un tas mums būs vēl viens noraidījums. Kaspars Kristapsons pacēla roku. Nu, atkal blinds neapmierināts. Atkal iet. Mācīt tiesnešus, nu, nereiz vien. Pagājušo sezonu, komentējot maču, Blinds bija ļoti aktīvs, atraktīvs, ekspansīvs un mīlošs pamācīt tiesnešu brigādu. Nu, varbūt, ka Blinds varēs pēc karjeras beigām varbūt netrenēt kādu komandu, varēs arī pievērsties spēļu tiesāšanai, kāpēc ne. Tikmēr Antons Žuks uz divām minūtēm noraidīts. Starp citu Mārtiņš Gross, arī bijušais florbolists, nu, tiesā tagad spēles. Un mainiekiem īsā laika sprīdī, vēl viens skaitliskais vairākums. Freimanis. Krūms. Kostusevs. Es gan satuvinājās Kostusevs ar Torsteru, un Torstevs ļoti labi nospēlēja 77. Numurs. Nu, ļoti labi visa liepājnieka saspēlējas, bet tas viss ir pa perimetru. Pagaidām tāda akcentēta uzbrukuma vārtiem nebija. Grūti spriest, vai Jansons bija to domājis piespēli. Ja piespēli, tad tā bija neprecīzi. Ja metiens pa vārtiem, tad nu, nekas bīstams nebija. Un, nu jā, šī vairāk bija piespēli Jansonam. Šeit Jansonam bija gatavam nosakt
Šeit Jansons saspēle ar Dēvitu, noslēdzās ar pārkvērtu piespēli un raidījums pāri vārtiem ar bumbiņu būs laukuma saimnieki. Pēdējās sekundes pirmajā trešdaļā. Un ir daudz vairāk kā 10 sekundes. Nu, nu jāskatās uz... Jāmet pa vārtiem 2 sekundes. Nu, domāju, ka soliņam vajadzēja varbūt pateikt priekšā vai skatītājiem atraktīvāk brīdināt par to, ka tūlīt jābūt ir spēles pirmā trešdaļas fināls silpēt. Nu tā, pēc 20 minūtēm 3-1 vadībā Lielvārde. Tiksimies jau pēc pārtraukuma. Pie galda, ap kuru savējie sanāk, gards vienmēr ir gardāks un saldais ir saldāks. Šeit mīļums var pārspēt pavāra iemaņas, bet tāpēc jau necietīs negaidīts mielasts. Un kļūdas ar sapratni risināt ierasts, kur pulcējas savējie, vairojas sirsnība. Tā ir šī galda dziļākā būtība. Labākie produkti galdam, pie kura pulcējas savējie. LV par savējiem. Vējrade, kad Liepājas vējš iedunkā krūtīs. Kāpēc es šī basketbola laukums radīts ar vēja sirdī Liepājā? Braucu vai lidošu? Latvijai svarīgs katrs bērniņš. Atbalsti dzīvību, ziedojot ziedojumu kastītēs visā Latvijā. Vai zvanot pa tālruni 900-6282. Palīdzi arī tu. Labvakar floorball cienītājiem, Latvijas sporta līdzjūtajiem. Pēc neliela pārtraukuma floorballs atgriežas Sportsens.com televīzijas ētrā un šovakar piedāvājam tiešraidi no Ulbrokas sporta kompleksa, kura pašreizējie valsts čempioni BetSafe Ulbroka uzņem Liepājas komandu, kurš ir Ekovalis. Kurš tad ir kurš vārtos, kurš komandas vārtos? Mārtiņš Saulīts. Arī nomināl otrais vārtsargs, lai arī ir šī stāls šo to redzējis. Bet ierasts skats Ulbrokas mājas spēlēs ļoti ātri mainieki atklāja spēles rezultātu. Un kurš gan cits, ja ne komandas labākais vārtu guvējs Kaspars Šķēls, kur tieši svinēja pārākumu. Un arī vienīgo reizi šo zonu bija iedzinējos savā laukumā. Vairākumā izskrien pretuzbrukumā kurši un izlīdzina rezultātu. Nevis Kostašovs noraidīts, bet cits floorbolists Kostašovs tagad devās uz priekšu kopā ar partneri uzbrukumā un guva vārtus. Jā, uz noraidīto soliņa bija Karlis Pupils. Neviens vienvārds vairākumā, kas par Šķēls ir guvis, bet tagad kaut kā nesaknēs. Redzam arī Rolandu Kovaļevsku, protams, laukumā kurna bez viņa. Lielajā vairākumā un arī vārti Seko. Tagad jāskatās, vai bija beidzies pirmais noraidījums liepainiekiem vai nē. Atstēja laukumu. Rišēns Zebs. Un pagaidām jāsaka, ka kurši bīstamāki ir spēlējot mazākumā, bet te jau otrais vārtu gums Kasparam Šķēlam no vārtu priekšas. Pārsteidz viņš Liepājas komandas vārtsargumu Mārtiņu Saulīti. Nu, pagaidām tā statistika Saulītam izskatās, ka krieti sabojāsies pēc šī vakara vienādos sastāvos. Jāsanāk arī metiens Pupils. Izpildīja metienu Kārlis Pupils. 90-gadīgais aizsargs, bet notiek uzbrukums uz otru pusi. Un, kad viena sekunda palikusi līdz 5. Minūtē, līdz 6. Minūtes sākumam, tagad jaunais puķīt, redzēm. Sanāk viņam precīzi piespēle, labi izspēle, vēl viens metiens un 4-2.
vārtu priekšā Raitis Bušs bija pats acīgākais, nevar būt, bet bija īstajā vietā, īstajā brīdī. Salīdzinot ar pirmo šo komandas savstarpējo spēli, tas jau ir krietns progress. Un minus 3 tagad. Minus 3 savus otros vārts. Šovakar būs Ainārs Juškevičs. 9. kopumā sezonā. 11 minūtes bija sausais periods. Vēl precīzāk 11 minūtes un 10 sekundes. Nevarēja gūt vārds Ulbrokieši. Un tagad tas sanāk. Vēl viena piespēle Jurim Grībustam. Vienam šeit nevarēja uzņemt, nemācēja uzņemt savu trešajā vārta gulumā šajā konkrētajā spēlē. Kostusevs un ar spēcīgu jaudīgu metienu Kostusevs gūst savas pirmos vārdu šovkar, bet ne pirmo punktu savāds un 5-3. Nepilnījos sastāvos labāk padodas šovkar spēle Liepājniekiem. Atbrīvojās no aizsarga un viens pats varēja tur izrēķināties ar pretinieku komandas vārtsargu. Tagad labs metiens Kostasens jau atzīmējies ar vieniem vārtiem. Daļai nomaiņa notiek Ulbrokai, divi florbalsti paliek, divi nē, bet ar metienu no distances pupils samazina vārtu starpību līdz minimumu ar 5-2 bija vadībā. Pirmā perioda izskaņā Ulbroka, tagad no šī trīs vārtu pārsvara paliek viens. Ļoti noderīgi. Laba izspēle, 5-5! 5-5 un vēl 20 sekundes vairākumā paliks Liepājnieki. Šķiet kā izbiga pie saviem vārtiem negaidīt, ka tik ātri izspēlēs šos standarta situāciju. Un ļoti interesanti būs tad, kad gadījumā nerealizēs, kurš šo lielo vairāk, un uzreiz divi spēlētāji dosies. Alkoā Grībus viens no tiem, bet realizē un izvirzās vadībā. Kurši, kamēr es tur skatos, kas notiek uz noraidīto suliņa, 6-5, gūst 4. Vārdus pēc kārtas. Liepājas floorbolistu. Izcietas tādās viņiek arī noskatījās, kā viņa komanda ielaiž vārdus. Tagad Grībus pats, viņam trīs rezultīvas piespēles un arī vārdi skaitliskajā mazākumā spēlējot 6-6. Un viens pats viņš šos vārkus uztaisīja Grībus un principā rehabilitējās par noraidījumu. 3 no 4 spēlētājiem nomainās kuršiem. Sīliņš vējš dodas laukumā un te vārdu priekšā Eglītis tiek pie bubiņas. Atlikušajai sezonas daļai. Zeidlērs dodas uz priekšu vārtu stabs glābi kuršus šajā epizodē. Un viens noraidījums ir bijis kuršiem, ko gan neizdevās izmantot mājniekiem. Utē metiens un noķer bumbiņu Ronis. Kamēr kurš šo zodu bieži spēlē? Bieži, bet ir piedzīvot. Trīs papildu laiki ir Ulbrokai, bet iespējams nebūs papildu laiks šovakar, jo Kārlis Vitkovskis īstajā brīdī uzmās iniciatīvu un gūst 7. vārtus savai komandai. 4 minūtes un 6 sekundes paliek līdz spēles beigām. Kā likās, ka ir atņemta bumbiņa. Pat vārtus būs Vitkovskis, 8 rezultīvas piespēles viņa kontā. Iespējams pievienos sev arī. Uzvaras nesošas vārtus, bet hat-trick Kaspara Šķēli izpildījumā un tagad pavisam niecīgas kļūst kuršu cerības savākt un atvest uz Liepāju kaut vai punktiņu. Atkal tas, kas bija sezonas sākumā, kā labi aizveda maču, bet beigās kaut kas nolūst. Papildus laukums spēlēt arī. Tā varam teikt Kostusevs. Kostusevs Devits, tāpat. Pupils laukumā Jansods, bet zaudē bumbiņu un vēl viens hat-trick, jau trešais hat-trick šovakar Juškevičs. Aidars Juškevičs pieliek punktu kuršu cerībām šajā spēlē. Pusotra minūte palikusi, nu tagad gan jau, ka jāskatīt spēles beigām. Ļoti maz iespēja brīnumam, bet varbūt Edgars Jansods. Ingars Jansons, protams, nevis Edgars
7 pret 9 no kuršu pozīcijām. Nelielos kreklos 7 pret 9. Nu, varbūt vēl kāds vārds gūst kādu no komandām, bet spēles iznākums jau skaidrs. Nu jā, 10-7, Niks Čuzulis. Kā rezultīvs piespēles, kurš tad tiek Eglīts. Kā rezultīvs piespēles, un oficiāli tad šis ir rezultīvākais mačs abu komandas sastapējo spēļu vēsturē. 7 sekundes konstatējam mēs, ka Ulbroka ir izcīnījusi savu kārtējo uzvaru 36 punktu. Tagad BCF Ulbroka komandas kontā. Atgriežamies Liepājas olimpiskā centra. Florbola laukumā. Pagaidām jūsu ekrānos ir daļās līdzjutējas, varbūt arī nākotnē florbolistas. Abas vienības arī jau ir laukumā, tai skaitā arī spēles galvenie soģi. 3-1 pēc nospēlētām 20 minūtēm 7. Minūtē. Viesi pēc Sandra Virsnīša raidījuma izvirzījās vadībām. Asistēja Ūdis Dūniņš. 10. Minūtē Antons Žuks pēc Somatnu rauk piespēles panāca 2-0. Šeit arī vārtu guvums, kurā Mikels Kostusevs pēc tajā minūtē samazināja rezultātu starpību līdz 1-2, bet to 18. Minūtē Artis Blinds ļošais šīs sezonas 17. Vārtus un panāca 3-1. Divreiz Liepājnieki spēlēja skaitliskajā vairākumā, bet nevienu no šīm iespējām nespēja realizēt. Nu tā, abas vienības ir gatavas otrajai trešdaļai. Bumbiņu laukuma centrā un ar to ir laukuma saimnieki. Paralēli vēl norit divas spēles tieši vienā laikā. MU ar 5-3 vadībā pret Bausku. Savukārt Ogres Vilki savās mājās zaudē Pārgaujai ar rezultātu 2-3. Atgādināšu, ka Liepājnieki uzsāka skaitliskajā vairākumā. Tagad jau šis vairākums ir beidzies. Vēl 35 sekundes, lai realizētu vienu vīru pārsvaru. Tagad jau lielvārdas florbolisti ir uzbrukumā. Skaista kombinācija. Un rezultāts kļūst 4-1. 23. Numurs. Hedrīs Uzraugs, kuram šī ir tikai otrā spēle šajā sezonā Lielvārdas sastāvā, panāk diezgan ātri jau 3 vārtu pārsvaru. Redzam, Blinds ilgi, ilgi turēja bumbiņu, ieturēja tādu lielmeistaru pauzi. Nu, kas mums izskatās, varētu būt vārtsargu maiņa. Varētu būt vārtsargu maiņa, skatos Rima Remko iesildās. Mātiņš Saulīts ir devies no slaukumā, negrib nemaz ņemt no skiveri. Nu, negribētu jau nesta kādas akmeņas, sprunguļus. Mātiņš Saulīts dārziņā. Citreiz vajadzīgs, lai komandu sapurinātu, veikt kaut kādas korekcijas. Uz kautiņu, protams, florbolā neviens neizaicina. Un
nūjas nenomet un neizvicina, lai sapurinātu komandu. Un par vārtu gulu mums 17. Numurā Linda piespēlē, vārtu gulis 23. Numurā Hendrijam uzrauga. Jā, tad atgādināšu, Hendrijs uzraugs. Gūst savus pirmos vārtus šajā sezonā Lielvārdas sastāvā. Un Atim Blindam otrs punkts šajā spēlē par rezultīvu piespēli. Ļoti labi. Blinds nospēlē un, kamēr es jums to stāstu, Liepājnieki ātri vismaz uz brīdi atgūstās un nepagāja pat viena minūte. Un rezultāts ir 2-4. Bušs. Teik varētu gan iemest. Jānim Bramanim kāds strungulīt viņa dārziņā. Nebūsim kritiski, bet varbūt, ka glābt varētu. Ceturtē numura Raiti Bužam. Jāstap citu uzrauks, es domāju, ka pazīstams. Kāds hokeja līdzjutējs ir pieslēdzies, tad varbūt ir izbrīnīts. Ne, Henrijs uzrauks. Labu laiku, kā sekmīgi apvieno Spongola un papildu spēlēšanu. Bet uzbrukumā viesim. Laba pārējam. Nu, Liepājniekiem kaut kā jāceņš plašāk aizsardzībā spēlēt, jo trīs no četriem vārtiem. Un šeit būs, jā, aizturētais sots, tukši vārti, pacelts ir tiesneša rokas un būs pirmais vairākums arī lielvārdei. Jā, ko es gribēju pateikt, kad no kādām brīvām zonām trīs vārts ir guvuši lielvārds florbolisti. Teik, neviena nepiesekt pie tālā vārta stūra. Formāts 6-5. Un atskan tiesneša svilpe. Spēle apturēta un Mārtiņš Gross dodas pie sekretariāta galdiņa un Miķelis Krūms. Miķelis Krūms dodas uz noraidīto soliņu. Ir gan nesaudzīgi, bet par klamēr tika nospēlēts. Rūnijas pasaušanas divā minūtē, noraidīts 8. Mūsu Miķelis Krūms, Kušēkons. Vairākumu izspēlē lielvārdem. Uzreiz iegūst tiesības uzbrukt, Akmeņlauks. Rīksnītis, labi piespēlvārt priekšā un šito kombināciju mēs jau šodien esam redzējuši vairāk kārtīgi. Maikala Liepājniekiem vajadzētu paanalizēt šo kombināciju. Diezgan bieži šis tālās iespēles uz tālo vārtu stabu iziet cauri, un iziet cauri sekmīgi. Iesim. No spēlētājiem paliek brīvs un dežūrē. Labi nospēlē Rimarenko. Viltīgi nospēlē Klamers. Saspēlējās, teiksim, tā pats ar sevīm. Viņu dārgās sekundes un minūti jau atspēlējuši. Skaitliskajā mazākumā mainieki. Vīrsnītis meklē partners. Jāspēlē caur laukuma centru. Nu, šeit nebija sekmīgi šī piespēle, bet ātri atgūst iespēju uzbrukt. Ļoti agresīvi nospēlē Ingars Jansons. Paceļ rokas gaisā. Es neesmu vainīgs, es neko neesmu darījis. Absolūta nevainība šajā epizodē, bet
tas nebija. Viltīga piespēle. Un Freimans. Jā, šodien vēl neesam redzējuši šos viltīgos Freimaņa gājienus, kad viņš tā kā maziņš nazīts, jeb kā dūmu vecīts no Aladina lampas izlien ārā aizsardzībā un spēja ienirt pretinieku aizsardzības dziļumos. Uzbruka! Liepājnieki arī mazākumā. Jansons šeit virsnīt apķer, samīļo. Virsnīts saka, man tava nūja ļoti imponē. Es viņu neadošu. Varbūt, ka Jansonam ir labas kvalitātes, ar citu vienreiz intervējot. Jansons man šo ciparu nosauc. Nu, tas tā cena bija manā izpratnē ļoti neadekvāta. Iespējams, ka Jansons var atļauties dārgas nūjas, kuras maksā, nezinu, varbūt man nedaudz nopeikojam par cenu. Varbūt ir kādi dimanta kristāliņi ietaisīt Jansona mūjā, un tiešām ir ļoti vērtīga. Turpinās skaitliskais vairākums. Teiksim. Aha, Blinds jūtas vainīgs, paceļ rokas gaisā, līdzotai prasīs sodīt Blindu, bet nu... Nu, tiesneši arī atvainojas līdzotai pāris epitetus arī tiesnešu virzienā, un tai skaitā arī Blinda virzienā. Blinds bija ļoti pazemīgs šajā epizodē un atvainojās vismaz no attālē. Ribarenko labi iegājis ar spēlēm, tāds labs dīstams pāris uzbrukums ir atvairījis. Tas, protams, ir svarīgi, teikt tādam pusvēsam ieiet spēlē un uzreiz būtu gatavam kārtīgi iesaistīties cīņā. Kostusevs ar bumbiņu un nemanot beidzies ir skaitliskais vairākums. Bija viens tiešām paties bīstams uzbrukums, kad bija piespēle šķērsām vārtiem. Kostusevs. Tāds viegls uzmetiens ar domu, ka Krūms un Freimans varētu pacīnīties par šo uzmesto. Un šeit pēdējā brīdī Runarenko pamanīja, ka bumbiņa ir neitrāla. Un moments Liepājai. Un vēl viens momentiņš un nav realizēts. Jādvieši Šmaņiekiem atpakaļ. Šeit sāpīgs kritiens. Jansons. Lai nav nedaudz spēlīti. Un šeit, jā, šeit tīžam Krūmam, šeit arī Dēvitam. Dusmīgs Jansons. Diskusijas ar tiesnešiem. Vai runāt, vai apspriest jebkuru epizodu laukumā. Tā ir svarīga spēles daļa, komunikācija arī ārpus spēles laukuma, izvērtēt situācijas, apspriest kādas kombinācijas, verbs un virtinās spēlētāji nākamajā izgājienā uz laukuma. Vins Siliņš. Tā tāds viltīgs labs skatās, ko varētu izveidot tālāk savā uzbrukumā. Nu, rezultatīvākie ir tieši pieredzējušākie Liepājas spēlētāji, gan Vins Siliņš, gan Mihails Kostusevs. Vins Siliņš 83. dzimšanas gads. Negribētos teikt, ka vecs kā pasaule, bet nu... Spēlētājs ar krietnu stāžu, un ja tu esi līderis un rezultatīvākais, tad Gint, tu man nedzirdi, bet pateikšu, lai skatītāji zina, uz gada skaitļiem nav jāskatās. Nu, tāpat kā Kostusevs arī. Tātad otrs rezultatīvākais, un tiekojies rezultatīvitātē. Mēs Gint Siliņu vienam punktam. Mēs gan pamatīgi atrāvušies ir no pārējiem savas vienības spēlētāji. Un moments! Gols!
Rezultāts plus 3-4. Ričards Dēvids. Otrās priekšdaļas 8. minūtē. Samazina rezultāts starpību. Nu, ļoti tēvišķīgi skatās Gintis Siliņš. Īsta profesionāla acu novērtējušo spēles epizodu. Paskatīmies atkārtojumu. Nu, tā bija dāvana. Nu, 40. Nu, es arī ieskaitītu piespēles Andrim Virsnītim pretinieku komandas izpildījumā. Principā no viņa rupjas kļūdas arī šis vārtu gūmas arī izveidojās. Bet nu tā, Miķelim Krūmam ieskaitīt ir piespēle. Nu, teiksim tā, neizdosies, vismaz pagaidām izskatās ar pusspēku Lielvārdei apspēlēt. Ja ieslēdz, būs čempionāta, jeb līgas līderiem, citi apgriezieni, lai pārspētu šodien. Nu, sīksto kurš Ekovals vienību. Nu, iespējams, ka kuršiem šis spēles temps, šī spēles attīstība ir parocīga tieši šodien šajā spēlē. Metiens pa vārtiem, bloķēts. Nemaz tik bieži šeit Liepājā netiek spēlēts tāds floorballs, kurā ir lēns vai vidēji lēns temps. Vairāk tomēr Liepājniekiem līdz šim ir paticis tādām ātrām kombinācijām, ātrām pārējām. Nu, vienmēr ir skatāms floorballs bijis, nu šodien vairāk tāda pragmatiskāka spēle mēs redzam. Nu, to jau kad Liepājas treneris tādu izstādījumu ir devis. Ar domu, ka laikam skrieties ar Lielvārdu, nu tas varētu būt kā iebāst galvu kādā šnurī un domāt, vai tā lampa izturēs vai neizturēs. Nu, savā laukuma pusē. Viesi. Pieļauj, kad zinām dusma ir viņiem iestājusies. Priekšpēdējās vietas īpašnieki cenšās izrādīt un rādīt zobus. Ibalāk atsraidījums. Kaut kur gumbiņi iestrēkst Kaspar Klamer kājās. Būs laba māņa kustība. Un ļauj nomainīties savus vienības spēlētājiem. Mainās arī viesi. Kostusevs. Otrā periodā neesmu vēl jauno maiņu īstredzējis laukumā. Pirmajā periodā pāris epizodes bija, kurā viņi parādījās. Nu, tagad skatos, vispār ir uzvilkuši siltos treniņu tērpus. Varbūt, ka tīri uz diviem pieciniekiem tikai spēlēs kuršu vienību. Nemanot ir pagājušo puse otrā perioda. 3-4. Vēl negribu noskaust mainiekiem, bet vēl intriga ir dzīva. Varbūt Lielvārdas līdzjutēji pie saviem zilajiem ekrāniem un mīkstajiem dīvāniem pasmīna par manis teikto. Es viņus ļoti labi saprotu. Bet nu kāpēc ne? Varbūt, ka šodien arī pirmo uzvaru čempionātā izcīna arī Ogris Vilki. Kā nekā pagaidām tur sīva spēkošanās, 4-5. Pagaidām Ogris Vilki mums turnīrā. Ukos pa momentiņu. Ogris Vilki pagaidām bez punktiem. Kaut kad jau pienāktas tā liktinīgā stunda. Tā spēle, kad viss izdodas un labs uzbrukums mainiekiem. Metiena nav un pret uzbrukumā Lielvārda.
apturēts. Toms Akmeņlauks. Uzmīstam tiesības paliek. Lielāk florbolistiem. Aizķirtenās, mums laikam bumbiņa bija pazudus. Bumbiņa laukuma stūrī. Pazudušie bīstamie momenti. Lielvārdas izpildījumā. Trūks varbūt kaut kādas agresivitātes, niknuma. Rezultāts it kā liek būt nikniem. Varbūt ne ļoti, bet tādiem koncentrēšanās sajūtai jābūt ir uz maču. Buš. Ieskatīsimies varbūt arī turnīra tabulā. Dāmas un kungi, Lielvārda. 16 spēlēs, 44 punkti. Latvijas sekotāji Ūdrokam spēle vairāk, 39 punkti. Vēlāk jau 7 punkti atstarp, Rubene 32 punkti, un tad ļoti blīvi. Valmiera 29, Lekrings 27, Talsi 24, Katava 24 un izlīdzina rezultātu. Liepājnieki nepaspējas jums pastāstīt par turnīru tabulu. Neļauj man to kurš florbolis. Man teica, nav jāņem to, ko skatīties turnīru tabulā. Cāļas skaita vēlāk. Šeit vārds priekšā. Mihails Kostusevs pielaboja raidījumu. Ticamāk jau, ka viņš bija pēdējais, kas pieskārās pa bumbiņai. Nu, ko jānovēl Kostusevam, lai katra spēle viņam ir dzimšanas diena. Izdomāsim mēs pēc Kostusevu. Nu, kreiz kāds svētas korēt, kad plakāti pa godu viņam izkārt un apsveikt. Tad varbūt, ka tā rezultativitāte būs vēl viņam augstāka. Nu, šodien vēlējos jau apsveikt arī Latvijas pareizi ticīgos un vecticībnieks Ziemassvētkos. Nu, varbūt šodien šie svētki nedaudz nobāla Mihaila Kostusevu dzimšanas dienas priekšā. Nu, tortē ir iesprausts trīs svecītes, varbūt, kad var arī trīs golus. Varēja trīs florbola bumbiņas iesprausta tajā tortē. Nu, jebkurā gadījumā 4-4. Nu, Miķelim Krūvam vēl viena rezultatīva piespēle. Nāk atmiņā vairākas iepriekšējās sezonas. Šeit viesojās Latvijas florbola zieds un līderi, ar kurš vienmēr nospēlē ļoti cienīgi, ļoti kvalitatīvi. Ņēma punktus nost līderiem. Es arī noraidījums. Jā, noraidījums. Pēc, kad ieradās sava līmeņa komanda, tad Liepājniekiem nereti vien gadījās kāda paviršāk vai bālāk spēle. Nu, šī ir no šīs pats sērijas. Līderi ir ieradušies. Nu, Liepājnieki demonstrē. Droši vien kā tāda spēle, kāda būtu jārāda katrā spēlē, ne tikai pret līderiem. Kārlis Pupils. 71. Numurs. Uz noraidīto soliņam. Jau vārdai lieliski iespēja atjaunot vadību spēlē. Nu, 1-4 ir spējuši mainieki atspēlēties.
ietekmē arī es pabeidzu varbūt tomēr ieskatu punktu tabulā. Kikris līdz Talsiem, līdz 6. vietai, 24 punkti, Patrīks Jekalai 24 un Emu noslēdz astotnieku. Un tālāk Bauskam 18, Pārgaužu 16, Ekovalds 13, un pēdējā vieta un Ogris Vilki bez punktiem. Un turnīri tabulas astītē sēž. Pastīsimies, ko spējas izveidot lielvārdu savā otrajā skaitliskajā vairākumā. Šajā komponentē arī līdzsvars. Abas vienības divas reizes ir spēlējuši vairākumā. Pagaidām. Šajā statistikas komponentē nekas nav izdevies nevienai no komandām. Un šeit grūts priest, lai Rimarenko redzēja. Laikam uz izjūtām un vārti. Spēja realizēt skaitlisko vairākumu. Laikam manu kritiku saklausīja. Un rezultāts. 5-4. Treneriem, atvienojas piesnešiem, Mārtiņš Gross. Tiet, nu, laikam pupilam nepatika. Epizode, pa kur viņš bija noraidīts arī. Mārtiņš Krūms savam bijušajam audzēknim kaut ko aizrāda. Nekas vairs nemainīsies. Rezultāts ir 5-4. 14. Minūtē. Un lielvārdu atgūst vadību. Dārgi maksāja šis pupila noraidījums. Uzbrukumā mainieks. Sastā numura Rūda Žukreļā piespēli vārtu būs 17. Numurumā Antons Žuks. Žuks! Mums būs otros vārtus šodien šajā spēlē. Savas komandas labā viņš guva otros vārts uzbrukumā. Un atkal neišķirs. Un atkal neišķirs. Rezultāts kļūst 5-5, nu, notikuma laukumā mainās diezgan dinamiski. Atkal nepagainē minūte, tad liepainieks. Un šeit kārtīgi gamakā ielik Aniņš 5-5. Nebija glābējis arī Bramanis. Pirms tam Žuks pēc Žukeļa. Iespēles izvirzīs vadībā lielāk un tagad Aniņš izlīdzina rezultātu 5-5. Paskatīsimies, kurš vārtu gūmas Aniņam. Jā, Aniņš. Piektais vārtu gūmas šajā sezonā. Vārtus gūvā 87. Numurs Arvis Aniņš. Nu, vēl būtu interesantāk, ja liepainieki izvirzītos vadībā. Varbūt tad spētu mēs kārtīgi sadusmot lielvārdus floorballistus. Freimanis vārts stūrī. Atvainojas laukums stūrī. Vārts stūrī diez vai Freimanis ietilpt. Un mēs uzlikt šeit futbola vārts, tad viņš varētu ietilpt. Kostusevs. Joprojām liepainieki konsekventi ietur šo spēles, teiksim tā, disciplīnu, jeb to spēles izstrādāto scenāriju. Neskrien ar galvu par kaklu uz priekšu. Man jau nepamet sajūta, ka lielvārdi var pielikt.
bet nevienmēr ir iespējams spēles laikā mainīt to spēles raksturu, ja tev tā iesācis tā kā pretinieks uzspiež tavu spēles stilu, nu tad dažreiz kaut ko mainīt jau uz maču otro pusi, temās tik viegli nav. Tas pats Klamers Aniņam rezultatīvu piespēli, tā kā arī Klamers ir savā pirmajā mačā izcēlies ar tādu rezultativitātes punktu. Nu, beigās mums diezgan rezultatīva cīņa. Ir padevusies. Vai arī nav ātras mačs, bet nu... Jau šķiet, ka ļoti skatām šī spēle. Tur aizsāk vienā dinamiski un vēpājnieks tiešām ir spēja izrādīt cienīgu pretestību. Un, ha, lūdzu! Saklausī man liepājnieks. Tā būtu interesanti paskatīties, kā notikumā attīstīsies, jā. Ko valsts izdīsies vadīt, ko viņi arī izdara. Seši pieci, kas to būtu domājis. Tāds neliels izbrīns lielvārds sportbolists sejās. Tiek, ka Kostu sev raidījumu neviens tomēr nepielaboja. Es domāju, līdzjutējiem vajadzētu ļoti ātru pieiet pie šī plakātu un uzzīmēt ceturto svecīti. Vārdu būs trešais šai spēlē Mihāls Kostusēls! Cepurs uz laukumu nelido. Tā tas pienākos pēc hat-trika. Pārāk dārgām villainēm laikam un ausainēm Liepājas līdzjutēji sanākuši, lai tā vienkārši šķirtos no visiem fizikiem un citām galvas segām. Un atkal Miķelim Krūmam rezultatīvu piespēli. Nu, šodien Krūms ir nolēms apdāvināt savus komandas biedrus ar piespēlēm. Nu, trīs noteikti, jā, vismaz trīs, jā, trīs rezultatīvas piespēles ir Miķelim. Un tūlīt sāksies jau 18. Minūte otrajā periodā. Nu, spēja kā Feniks no pelniem pacelties. Kurš Ekovals bija 1-4, nedomāju, ka daudz līdzjutēji. Nu, varbūt paši optimistiskākie ticēji un cerēji, bet nu, spējas pacelties no 1-4 un izvirzīties vadībā ar 6-5. Nu, Pupils. Un arī neredz tādu aktivitāti no lielvārdas. Un šeit kļūda. Klamers kļūdījās. Šoreiz nebija tik ļoti tik rupi, kā to izpildīja virsnīts. Adiņš atkal uzbrukums smailē. Tāda aklā piespēle uz Klamera puses. Sajūta biedra plecu ar acis kaktiņu Aniņš. Tev piespēle, lūk arī viņš. Viens vārds būs, piektos. Izteikti mierīgs šodien ir Liepājas komandas treneris. Man jau šatad patīk paskatīties, kā cieši baneris informācijas dēle. Rakstām liek piedarumu. Vēl tas, kas kūmā atrodas, šodien ir ļoti augstasinīgs. Liepājas komandas vadītājs.
Tieši tāds, kāda ir Liepājas komandas spēle. Mierīga, augstasinīga, pacietīga. Nu, protams, vēl līdz fināla spēlei, līdz fināla svilpei. Kārtīgi tramvaja pietur vēl jābrauc. 20 minūtes un vēl neliela astīte. Lielvārdu var trešajā periodā parādīt Liepājniekiem, kur tad pareizie signāli vēži dzīvo. Bet nu pagaidām par divām trešdaļām Liepājniekiem es pēc padomju sistēmas ieliek diezgan labu piecinieku. Šeit brīdināja, kad jāpiesēdz ir virsnīts. Liepājas floorballisti to nepaklausīja un virsnīts nonāca labā metiena pozīcijā. Nesanāca viņam šis raidījums. Pēdējā minūte mums dāmas un kungu otrajā periodā. Kas mums būs par niknu cīņu trešajā periodā. Es domāju, ka Lielvārdai būs kārtīga ražošanas apspriede pārtraukumā. Būs kārtīga dāvanas sadalīšana. Gins Siliņš. Iespēl vāk priekšā nenonāca. Īsti Klamers tādā pozīcijā, lai varētu uzmest. Arī noskaļojums diezgan tāds. Nosvērti konstruktīvs, kurš Eko vēl nav viņos nekādas eiforijas, panikas vai bailes. Jau pēdējās sekundes. Jā, kas pa izspēli. Tas stūriens mainiekiem bija. Krums, ja tālā vārds stāba noslēdz šo piespēli. Nedomāju, ka Lielvārds vārds ir glābējis šajā epizodē. Nu, izticamā, ka pēdējais uzbrukums, bet nē. Bumbiņa atstā laukumu, pēdējais uzbrukums visticamāk mainieki izpildījumā, metiens, ne, piespēle un otrā otrais periods ir nofinišējis mums. Mainiekiem interesants rezultāts, 6-5, vadībā pret Grandu, Lielvārdu Fatbai. Nedaudz atpūtīsimies un gaidīsim izšķirošos notikumus laukumā. Pie galda, ap kuru savējie sanāk, gards vienmēr ir gardāks un saldais ir saldāks. Šeit mīļums var pārspēt pavāra iemaņas, bet tāpēc jau necietīs negaidīts mielasts. Un kļūdas ar sapratni risināt ierasts, kur pulcējas savējie, vairojas sirsnība. Tā ir šī galda dziļākā būtība. Labākie produkti galdam, pie kura pulcējas savējie. LV par savējiem. Tev nozīmē floorballs. Mums tās ir emocijas, uzvaras prieks un vēlme būt labākajiem. Floorballam.lv jau vairāk kā 10 gadus piedāvā pasaules vadošos floorball zīmolus Unihockey un Zone.
plašs sortiments, zviedru kvalitāte un zinoši pārdevēji. Tas viss un vēl vairāk jau gaida tevi. Florbolam.lv – līderi izvēle. Latvijai svarīgs katrs bērniņš. Atbalsti dzīvību, ziedojot ziedojumu kastītēs visā Latvijā vai zvanot pa tālruni 900-6282. Palīdzi arī tu. Vējrade, kad Liepājas vējš, iedum kā krūtīs. Kāpēc eši basketbola laukums radīts ar vēja sirdī Liepājā? Brauc vai lidošu? Pavisam īsta brīža sāksies Elvi Florbola līgas spēles starp vietējo Cēsu Laikriņas un šīs dienas viesi ir turnieta būs pēdējā vietā esošie Ogres Vilki. Ogre ir pēdējā Cēsnieki piektie un šīs komandas arī ir aizdīkšas vienu savstarpējo spēli. Tā arī ir vienīgā šo komandu savstarpējā tikšanās vēsturē. Par to nedaudz vēlāk, jo mums ir pirmie gūtie vārti. Piektajā minūtē otrās maiņas aizsargs Pauls Erembots. Gūsta vārtus, atklājot mača rezultātu. Līdz 55. Minūtē tās rezultāts arī saglabājās, bet pēdējās 5. Minūtēs Ogre divus vārtus atspēlēja, bet nu šeit vēl vien gūtie vārti. Un Jorens Malkaus šķiet gūst savus pirmos vārtus virslīgā. Tiek paņemt arī viņam bumbiņa. Bramos spēlē ārā Vilderam. Čakau viens vārts atspēlējis startu, Hedžs Bunka gūst vārtus, bet Cēsnieki gūst jau trešos vārtus, panākot 3-0 pēc 8,5 nospēlētām minūtēm. Nu šķiet, ka Dāvs Vilders šoreiz izcēlās, vēlreiz atkārto, Dāvs no laukuma centra metiens. Edgars Engelbergs nespēja ķert šo bumbiņu. Jā, tāds atslēgas spēlētājs arī iepriekšējos mačos. Nu, šodien pilnu laika pirmās maiņas spēlētājs. Redzam, Gers Engelbergs labi darbojās vārtos partnerim Kasparam Bernātam. Bernāts kļūdās un bīstam epizodu. Neizdodas to izmantot ar trešo numuru spēlējušiem Tomam Rislingam. Centās tādējādi varbūt noķert pretiniekus, bet šeit kļūda. Un jau Engelbergs glābi savējos Zaicevs un Kevins Šmits. Pagaidām izstāst, ka Tals šodien varēs vēl bagātīgāk papildināt punktu krājumu. Līdz ar to visdrīzāk pārgauju uz augšu netiks, bet mums tikmēr ir ceturtie vārti. Vēl viens metiens no distances un mans izslēgtais Edgars Engelbergs vēl vienreiz ir spiests kapitulēt. Te jau pretrūkumā Cēsu Laikriņas 3-2 un Lauris Zaicevs triec bumbiņu vārtos. Panākot 5-0. Tagad Cēsu komandas uzbrukuma līderim arī ir vārtu guvums. Septītos vārtus gūsta Ķekava. Endijs Kleistrovs vēl vienreiz izcēlies. Endijam šajā mačā pret EMU 2-2, bet mums ir pirmie vārti. Kristaps Lazdiņš ir spiests kapitulēt. Un šķiet, ka Edgars Birkenfelds gūst vārtus. Iznāca Ogre daudz apņēmīgākā laukumā uzreiz pēc pārtraukuma. Tad vārtus negu, un te būs soda metiens vēl uz Cēsu vārtiem. Un Tomam līdz šim viens bulīts ir bijis, un tas nav realizēts. Tagad stāsts tik nedaudz labvēlīgāk Cēsu komandas vārtsargam, un arī Toms šo stāsts ir apciprina. Trekša vēl pietur bumbiņu, Ķikāns nāk laukumā. Un gūsta vārtus vēl Cēsu Laikriņas. Lieliski epizodi Pēterim Trekšen. Un pats cīnījās par bumbiņu skaitliskajā mazākumā, to saglabāja.
beigās arī vārtu guvums. Rināls Osis nonāca sarežģītā situācijā, palīgā nāk Krastiņš. Zaicevs atgūst bumbiņu, iespēlē ātri Paulam Erembotam un Pauls otrā perioda pēdējā minūtē gūst vēl vienus vārtus un panāk viņu jau 7-1. Pēc metiens Anlāga tomēr neizdevās Kevinam, nu jau notiek rokādas virknējumā. Abramovs gan vēl paliek laukumā un triec bumbiņu vārtos. Cēslēgrīgs realizē skaidlisko mainākumu un šķiet, ka Kevinam Šmitam būs rezultatīva piespēle. Kevins Šmits atstāja bumbiņu Abramovam un klubs atskatīsies uz savu pieteikami garo vēsturi. Nav nemaz tik daudz sporta klubi Latvijā ar 25 gadu no pulkstens 18.00. Nāk kopā atzīmēt šo notikumu. Tikmēr aizstrātā soda laikā Cēsnieks gūst vēl viens vārds. Emīls Dzalpa panāk 9-1. Bet jā, tātad 2,5-3 stundu garumā aptuveni. Ir noslēgsies arī spēle Talsos. Tals Rubena 11-4, bet Lekrings trešajā trešajā turpina graut ogres vilkus. Savs otros vārds gūst arī Pēteris Trekša un panāk 10-1. Nu, vēl otrā perioda izskaņā teica, ka ogrēniešiem trešajā periodā ir tie statistiski labākie. Šmits un Zīcmans atkal vārtu priekšā. Labi izspēle un gūst vārtus Kevins Šmits un Laurim Zaicevam lieliska piespēle. Laurim Zaicevs nopelna savu 4. punktu šīs dienas mačā. Spēlē ārā Grinbergam vēlreiz Melders Dzalps. Jā, nu, un ir vārti Emīls Dzalps gūst savus trešos vārtus spēlē un noformē savu hat-trick. Sekmīgi atgriešanās Emīlam Dzalbam. Šo 3 gadu laikā Emīlam Dzalbam hat-trick nebija izdevies gūt, bet te ir vēl viens vārtu guvums. Un Toms Rislings pretuzbrukumā gūst vārtus. Ogra arī atzīmēs ar precīzu metienu. Nu, vēl pēdējā epizode un negūst tomēr savus trešos vārtus Pauls Erembots. Kas par iespēju bija Paulam arī tik pie hat-trika, bet nu, šoreiz nekā. Atgriežamies Liepājas olimpiskajā centrā. Elvi Florbola līga, kurši Ekovalis. Lielvārde Fatpai. Priekšā mums trešā un noslēdzošā trešdaļa. Pēc diviem periodiem nedaudz negaidīti. Vadībā ir mājinieka, rezultāts 6-5. Otrās trešdaļas sākums neliecināja, ka kaut kas varētu pozitīvs veidoties mājiniekiem, jo Kendrijs Uzraugs jau pirmajā minūtē panāca 4-1 pēc Ata Blinda piespēles. Pēc šī gola, pēc šī notikuma vārtos stājās Edgars Rimarenko. Un pēc nepilnas minūtes Raitis Bušs samazināja rezultātu starpību līdz 2-4. Pēc tam jau Ričards Dēvis un Mihails Kostusevs pēc Miķiļa Krūma piespēlēm abos vārdu gūmos panāca 4-4. Anton Žuks vēlreiz izvirzīja vadībā 34. minūtē. Lielvārds florbolists, bet Arvis Aniņš pēc Kaspar Klameru piespēlēm un pēc tam vēlreiz, jau trešo reizi mačā, Mihails Kostusevs guva. Pagaidām pēdējos vārds un mainieku vadībā rezultātu 6-5. Tikmēr vārdsargu Maiņa Lielvārdas vienībā Jānis Bramanis.
ir atstājis vārtus un viņa vietā Jānis Salcevičs. Nu, pāris epizodes varbūt bija Jānim Bravanim, kurā neteiksim tā, ka viņš nospēlē varbūt slikti, bet varēja arī izglābt komandu. Nu, Jānis Salcevičs ir ar ļoti labu atvairīto metienu procentu. 85,11. Nu, Liepājas vārtsargiem netuvu nav šādu statistikas skaitļu spēlu uzsākošais Mārtiņš Saulītis. Viņam bija 73,61. Nu, un Edgaram Rimarenko. Šis rādītājs nedaudz labāks, 77,84. Tāds atvairīto metienu procents. Siliņš, atbruņots Siliņš. Līdzotēji neapmierināt, uzskatīja, ka varbūt pēc viņa pārkāpt noteikumu. Nu, šoreiz gan. Neprecīza darbība no Liepājnieku puses. Purina galvu mums Liepājnieku 71. Numurs Kārlis Pupils. Nu, daudz viņš purināt nedrīkst, viņam viens norēdījums jau ir bijis. Var sapurināt tā, ka iedos kā disciplināru sodu vēl tiesneši. Šeit lūst nūja Gintam Siliņam. Nu, Gintam Siliņam vajadzētu pie Jansona pakonsultēties, kur iegādāties labāks un kvalitatīvāks inventārs. Un Gint Siliņš pat dodas uz ģērbtuvēm. Nu, laikam ir ieslēdzis savā dzels skapītī. Lai neviens netiek klāt un spēles laikā viņam nesaskrāpēt. Ieskatīsimies varbūt arī, kā norit paralēlu spēles. Vienā laikā sākās vēl trīs mači. Ha, damas un kungi, Ogres Vilki ir vadībā pret Pārgauju. 8-7. Nu ko, vai būs pirmā uzvara šodien Ogres Vilkiem? Tas būtu interesanti. Un kāpēc ne? Savukārt Emu vadībā pret Bausku 7-6. Nu, tā kā visi mači rezultātu ziņā diezgan līdzvērtīgi, līdzīgi. Tāpat kā vakar, kā jau teicu, divas spēles vispār beidzās spēles pagarinājumā. Komandas janvāri ievadā nu, spēkojās diezgan līdzīgi. Protams, tāds nepatīkams izņēmums un domāju, ka kurš gribēs ātrāk aizmirst šo 1-10 kapitulāciju Talsu pusē. Nu, ko, sāk nedaudz vairāk kontrolēt bumbiņu viesi un redījums garām vārtiem. Labs uzbrukums, Dēvida metiens kvārtiem, Toms Akmeņlauks. Labs reids, apturēts viņa izrāviens. Krūms, labi piebloķē. Pats izkārto sev tādu labu trajektoriju. Pupils savā laukuma pusē. Nolēm nesteikties, piespēl Klameram, bušraidījums, bumbiņa trāpa, gandrīz grozā, basketbola grozā es biju domājis. Torstars savā laukuma pusē. Dūniņš arī bija jūsu ekrānos, arī guvis. Atzīmējies šodien ar rezultatīvu darbību. Jau pirmajā vārtu guvumā asistēja Virsnītim. Nekas mums nemainās spēles rakstura ziņā. Liepājas floorbolisti konsekventi. Spēlē pacietīgi. Maču pārtraukumā īsta nepamanība. Šķiet, ka kāds no Liepājniekiem bija gūst traumu. Tas būtu palicis man
ārpus kadra. Varēja būt, ka Ivo Popovs bija pieklibojis. Lēkāja. Nu, pavērosim, vai viņš atgriezīsies laukumā vai nē. Un šeit labi iespēja Kostusevam. Tomēr nav uzzīmēt laikam ceturtā svecīta viņa tortē. Jau vārdu uzbrukumā. Raidījums. Un abas vienības jau ir mainījušas tātad savus vārtsargus. Un kādā brīdī ir treneru korpus gribējis kaut ko pamainīt. Jā, arī Toms Akmeņlauks. Rūpju pilns, iekodas ir augšlūpā. Domā, kā uzlaust Liepājnieka aizsardzību. Kā mainīt šo, teiksim tā, ne to spēles rakstur, kā varbūt viņi bija vēlējušies. Un šeit momentiņš. Vēl viens moments mainiekiem. Kaspars Klamers tur tā kā tanks nodreifēja vāk priekšā. Kaut ko Kristapsons mums aizrāda. Salcevičam. Nezinu, kas nepatika tiesnesim viņi vārtsarga darbībā. Varbūt Barg bija kādu celi izvirzījis ārā. Nu, kustina ātrāk. Bumbiņu lielvārdu trešajā trešdaļā ir tomēr. Nu, tādā ziņā progress. No lielvārdas puses, un tagad redzam, interesanta kombinācija, jau šodien pazīstama. Sestais numurs mums uzbruk Rūdis Žukels vārtiem. Jā, nu spiediens sāk pieaugt, pamazām spiediens sāk pieaugt. Liepājiek vairāk spies domāt par savu vārdu drošību. Epizodiski uzbruk arī vārtiem, un šeit viltīgi. Freimans gribēja apmuļķot Salceviču, šoreiz nekā nebūs. Tikpat kā kritienā spiests iesaistīties spēlēm Edgars Rimarenko. Pupils pagarina tālāk piespēlu uz Raiti Bušu no līdz Raitim Bumbiņu nenonāk. Šeit nevisai veiksmīgi blinds nospēlē. Centās pārtvert piespēli, bet neizdevās. Piespēli vārt priekšā. Liepājnieki dažās epizodēs daudz neko negudro. Vienkārši, ja jūt briesmas savā rožu dārziņā, tad Raid Bumbiņu vienkārši tālāk no saviem vārtiem. Torsters ar Bumbiņu. Liepājniek. Nedaudz presingo. Četratā pretnieku laukuma pusē. Aktīvs presings, zināmā mērā deva augļis. Kļūda. Neizdevās Jansonam apspēlēt 8. Numuru, jau mans piemēto Uldūniņu. Jansons tikko bija uzbrukumā, paspējis jau atgriezties savā laukuma pusē un pilda savus tiešos aizsarga pienākumus. Bumbiņu atstā laukumu, iekrīt kaut kur pie skatītājiem. Krums. Varēja arī Krums pats mest. Šoreiz izvēlējās atdot piespēli Kostusevam, kurš arī nebija sliktā pozīcijā. Ofensīva turpinās. Kļūda.
Jā, nu nevis šīs piespēles iet sauru lielvārdei. Viņiem jābūt uzmanīgākiem. Liepājnieki ir gatavi un to arī pierāda pārtvert dažu neprecīzu piespēli un aizskriet labā bīstamā pretuzbrukumā. Vēlreiz bumbiņi atstāv laukumu. Ilgi gatavojās šie bumbiņas ievadīšanai spēlē. Abas vienības. Bumbiņa augstu gaisā. Gandrīz galerijā ielido. Es viņus nosauku par bezbiļetniekiem, kas tajā galerijā stāv. Bez noteikuma pārkaupumiem liepājniekiem jāspēlē. Cenšas agresīvi, bet agresīvi var brīžiem pāraukt arī kādā pārkāpumā. Abas vienības divi pa divām reizēm bijušas noraidītas. Vien vairākumu izmantoja lielvārdas florbolisti. Apturēts Buša pret uzbrukums. O, šeit sadursme. Sadūrās savas vienības spēlētāji. Plamers īstur pie vainas nebija. Viņš ar nedaudz cieta. Mūris. Nu jā, Mūris savu uzdevumu izpildīja. Nespēja lielvārdu aizskat pret uzbrukumā un nu jau būs puse no. Trešā perioda aizritējus. Pagaidām vārtu gūtu nav. Šajā spēles nogrieznī. Piespēle Dēvitam. Dēvits laukuma stūrī. Bet viņi veiksmīgi nospēlēja viesi. Laba pārējā. Metiens. Kaut ko pa vārtu konstrukciju šķiet trāpīja. Vai pat pa krustu vai stabu. Nu. Bet uzbrukumā jau Torsters. Šeit arī Jansons labi nospēlēja. Nu jā, vairāk pa konstrukciju. Bumbiņu trāpīja. Raidījums. Atsists. Nu, kopīgiem spēkiem. Mainieki spēja apturēt. Šeit Barga Mārtiņu Grosi svilpe. Nu, maz mainās lielvārde. Praktiski galvenie spēki laukumā ar minimālām maiņām. Siliņš. Un labi iespēja Klameram bija. Labi Siliņš pamanīja partneri labā pusē. Klameri. Nu, šeit būs bīstams raidījums. Bumbiņa atstāv laukumu. Nu, skaidrs, ka lielvārds spēlē kā pirmais numurs trešajā trešdaļā. To arī varēja gaidīt. Liepājnieks savu laimi meklē retajos, bet nu, patiesības labā jāsaka diezgan bīstajos pretuzbrukumos. Kamēr mums neliela pauzīte. Pastīšos, kā mums iet citos mačos. Nu, Ogres Vilki pagaidām nav noturējuši vadību. Pārgauja izlīdzinājas rezultātu. Tur ir 8-8. Nu, Emu panākuši divu vārdu pārsvaru pret Bausku. Un ir vadībā.
Virsnīts labi piespēle. Meklēja uzbrukumā Rimarenko kādu partneri, neatrada. Nu šeit arī Lielvārdi. Redzam diezgan sekmīgi nopresingoja. Nebija īsti variantu. Laukums saimniekiem iziet no savas zonas un tā vienkārši tik bumbiņu izraidīt aiz Salcevičs vārtiem. 12. Minūte izskaņai. Man drīz nokļūdījās uz nomaiņu Lielvārds florbolists. Nu, Gross jau ļoti dusmīgi paskatījās. Tāda epizodis bija gandrīz 6 laukuma spēlētāji. Raidījums neprecīs. Nepaņek nesteidzīgi savu uzbrukumu iesāk. Nu, aktīvāk Lielvārdē jāiet virsū. Laiks nespēlē viņu labā. Jā, ir tikai viena vārta starpība, bet ir jau 13. Minūte. 13 minūšu laikā neko nav izdevies izveidot. Nu, izveidot ir izdevies, nav izdevies gūt vārtus. Kostusevs dodas ievadīt bumbiņu spēlē. Hetrik autors. Savukārt Miķelim Krūmam. Trīs rezultatīvas piespēles šodien. Nu, lai kā arī mačs beigtos. Es domāju, kurš ir pelnījuši šodien uzslavu. Protams, viņi arī pelnījuši kādu punktiņu. Vai to Lielvārdu atļaus viņiem izcīnīt? To mēs pēc nepilnām aptuveni 7 minūtēm arī zināsim. Mēs slēdzam arī iespēju, ka varētu arī būt pagarinājums. Bažīgi skatās uz laikrādi. Mārtiņš Krūms. Kam pienāks bumbiņa. Īsti neredzēja, no kā izgāja bumbiņa laukumā. Tā kā bija jāizspēlē. Siliņš apturēts, labi virsnīts nospēlēja. Aniņš agresīvi, bez pārkāpuma. Klamēra piespēle līdz pupilam neaizgāja. Saspēlējās pagaidām pa perimetru. Lielvārds futbolis, laba epizode. Mētiens nesako pa vārtiem. Uzbrukums turpinās. Bumbiņa nogādāta aiz vārtiem. Nepainieks cenš aktīvu presingot. Nokrīt mums borti. Pauzīt būs spēlēm. Nu, protams, arvien vairāk un vairāk. Biežāk būs jāskatās arī pulkstenī. Abām vienībām. Vienai tas laiks ātri ritēs, vienai vilksies. Nu, vēl jau pauzīt atkal. Tiesnesis iet nedaudz pielabot mums bortus. Arī otrajā laukuma pusē. Ļoti skrupulos mums šodien. Laukuma tiesnešs skatās, lai viss būtu augstā līmenī. Nu, laikam var atsākt spēli. Tas arī tiek dots un nobloķēju šo raidījumu Kostusevs.
tāds frēmaņa izmisuma raidījums. Bez tādas lielas gatavošanās. Tāda raidījuma nebieži sanāk precīzi, toties vārtsargiem ir grūti norieģēt. Sitienu moments, ja metienu moments nav nosakāms, bumbiņas trajektorijas lidojums nav nosakāms. O, šeit tāds skaitliskais vairākums var izveidoties uzbrukumā šajā. Liepājnieki uzreiz palika. Tas ir tā, lielvārds spēlētājumais muguras. Korstars savā laukuma pusē. Mainiekiem bumbiņa, uzreiz uzbrukums. Nu, jāskrien apakaļ. Siliņš ar Aniņu. Labi nospēlē Rimarenko. Nu, varbūt pārsteidzīgi šī bumbiņas raidīšana bija pretējā laukuma pusē. Un šeit labam iespēja. Ļūda piespēlē. Un vēl viens metiens. Vēl viens. Nu, šeit vairākas epizodes. Lielvārdei bija iespējas. Dēvids pagarina piespēli Freimanim. Jā, Liepājas līdzotēji pamodās. Mači izskaņu. Četrat pus minūtes. Daudz vairs laika nav palicis. Neizslēdz, ka varbūt pēc minūtes. Vai divām varbūt vēlākais arī Salcevičs šorēt doties malā. Un lielvārdu pieļauju, ka spēlēs kādu laiciņu jau ar sešiem laukuma spēlētājiem. Jau tagad es jau vēroju lielvārdu slēdsvargu. Ar vienu acis skatās uz rezervistu soliņu, vai neaicinās viņam doties. Siliņš. Nu, piespēle atpakaļ dot, tā arī ir. Presings no lielvārdas puses, tāpēc kļūdīties mainieki nedara. Labs Aniņa raidījums, labi šodien Aniņš spēlē. Aktīvs, pamanāms. Blins solo reidu veica. Siliņa raidījums vārti! Vecais Buks Siliņš! Jaunie florbolisti! Skatieties Siliņam acīs! Pierakstiet! Kamēr tāds spēlētājs vēl spēlē, jums vajag pamācīties. Es vairāk šeit domāju, ir Liepājas florbolists. Lielvārdei, protams, ir jaunajiem no kā mācīties. Bet Liepājas jaunajiem florbolistiem viss šīs epizodes jums vajadzētu pierakstīt. Viņš Siliņš. Praktiski vienatnē. Veic šo reidu, un šoreiz vairs ne Atis Blinds zīmē skēmas, bet jau Toms Akmeņlauks, kā jau komandas pārstāvs Ansis Kusiņš pirms spēles teica. Spēlējošo treneru viņam pietiek. Nu ko, 7-5. 57. minūtē. Vins Siliņš. Un, protams, loģisks solis. 30 sekundžu pārtraukums. Ticu, ka vārtsargs vārtos neatgriezīsies. Nē, tomēr Jānis atgriežas vārtos.
Jansons paņēma ožumos pirku ierauj vienā no nāsīm, kur vēl ir vaļā. Un ir gatavs turpināt spēlēt. Nu, florbolā 3,5 minūtes ir diezgan garš laiks. Un lielvārdē, es domāju, teorētiski nevajadzētu nekādām problēmām būt. Būt divas vārdas atlikušajā laika posmā. Bet nu pagaidām šī trešdaļa līgas līderiem bez gūtajiem vārtiem. Nē, nu Gīns Cieliņa gols tā bija konfekta, dāmas un kungi. Nu, tomēr Jānis atstāja vārds. Protams, gaidīja, ka iemetienā uzvarēs viņa komanda un Atis Blinds kā pēdējais aizsargs. Laika vēl pietiekoši. Tā bumbiņa mums atstāja laukumu. Tagad notiek strīds. Kam viņa pienākās? Jā, Salcevišs spies atgriezties laukumā, jo bumbiņa pienākās laukuma saimniekiem. Es domāju, ka spēlēs diezgan vienkārši. Tagad mainē un kļūdās. Nesaklausī mani. Jāspēlē vienkārši mainiekiem un ātri izspēlēts. Vārtsargs atkal atstājis vārds, piespēja uz labo malu, nolūst šis metiens, bet bumbiņa atgriezta spēlē. Blinds, bloķēts raidījums. Labi nospēlē Krūms. Neliela asumiņa, spēlētājiem jānomierinās. Gīns Siliņa kundze arī. Skatītāji ekrānos, kur nu bez viņas. Metiens garām vārtiem. 18. minūte. Pamaz metienu. Lielvārdei. Nu, varbūt gatavo kaut ko īpašu. Akmiņa lauks izspēle, izzīmēja kombināciju. Domāju, ka neizdevās bumbiņa atstāt spēlē. Maina savu piecinieku kurši. To lielu vārdu atstāt tos paši spēlētājs. Jā, izstās tie paši. Nē, tomēr daļai nomaiņa ir veikta, jo tad ātri nomainījās nepamanīju. Un fantastiskā veidā Rimarenko glābi situāciju. Bet nu ātri, bumbiņa tiek atgriezta. Skatītāji, cik no viņa spēja atbalst. Un bija rikošets vārtu priekšā. Nebija nevas tik vienkārši epizode. Uzreiz atkal. Spēle turpinās tā, kas mums ir. Kāpēc svilpe? Nepamanīju par ko. Nu, jebkurā gadījumā bumbiņa paliek. Un bīstamī. Jādabū lielvārdēji bumbiņa ārā no bortu zonas. Un ha! Nu šeit varēja jau pielikt punktu spēlē Liepājnieku. Augstasinīgāk vajadzēja nospēlēt. Būtu bijis 8-5, es neticu, ka minūtes laikā būtu lielvārdu gūs 3 vārdus. Atgriežās vārtos Salcevičs, jo ar bumbiņu būs laukuma saimnieki. Pēdējā minūte sākusies trešajā trešdaļā. Tas ir 6 sekundes. Ekrāns mums rāda. Protams, Liepājniekiem svarīgi pieturēt bumbiņu. Reimanis raid bumbiņu aiz vārtiem. Reimans vēlreiz.
Krūms dodas pacīnīties. Un bumbiņa pie Salcevič ir ļoti ātra piespēle. Tā. Tā, mums ir kas noraidījums. Noraidīts ir Freimans šķiet. Īsti nepamanīja pa ko. Freimans ir noraidīts. Skatījos uz notikumu epicentru, kur bija rāta bloķēšana. Nu, tas nebija tajā vietā, kur bija bumbiņi. Tādā citā epizodē tiesneši vēl apspriežās. Praktiski pusminūte ir palikusi. Nu. Varam uzskatīt, ka spēle noritēs 6-4. Jo Salcevišs jau ir gatavs pamest vārds. Svarīgi šī izspēle. Un dodas uz nomaiņu. Vacaks pāri vārtiem. Neveiksmīga epizode lielvārdei. Zaudēts dargās 7-8 sekundes. Liepais līdzutē piecēlušies kājās. Nu, agri šī piespēle tāda nevisai sekmīga. Jā, nu trūkst metien pa vārtiem. Arī šis raidījums garām. Sekundes rīt. Metiens. Nu, ko būs noraidījums mums? Nu... Ne, jā, noraidījums. Liepājnieki paliek trietā. Paliek trietā, bet viena sekunda, dāmas un kungi. Nozīmes tam vairs nav vairs nekādas. Vienā sekundē. Teorētiski neko es nevaru izdarīt. Nākamais mačs kuršiem 12. Janvārī. Savā laukumā pret Valmieru. Diezgan vēl šī spēle sāksies 20.15. Tā kā jauniem florbolistiem būs iespēja tikai noskatīties pirmo periodu. Pēc tam būs vakar pasaciņu un jāiet gulēt. Vēl 12. Janvārī Pārgauji spēlēs ar Lekringu. Savukārt Lielvārde 13. Janvārī izbraukumā cīnīsies pret Ķekavu. Nu, kuršiem tāda vairāk mājas spēļu sērija, kopumā 4 spēles mājās, kā jau teicu, pret Valmieru 12. Tad pret Lekringu 20. un 10. februārī pret Rubeni. Liepājnieki uz savu 16. punktu panāk uz brīdi turnīra tabulā Pārgauji. Pārgauji. Visticamāk panāk, iespējams, ka nebūs iespējams, jo Pārgauju vadībā pret Ogres Vilkiem. Labi, jebkurā gadījumā Liepājnieki ir nelielu brīnumu sagādājuši šodien Liepājas Olimpiskajā centrā un ar 7-5 pārspējuši līderus Lielvārdu Patpaipu vienību. Paldies, ka bijat kopā ar mums. Atliek mums varbūt noskaidrot uz brīdi vēl labākos spēlētājs, vēl līdz galam es neatvadīšos. Interesanti būs. Nu, Liepājniekiem Krūms, Aniņš un Kostusevs, tie ir mani favorīti. Protams, arī Rimāra Enko pēc iesaistīšanās spēlē nospēlē labi. Nu, viesiem... Bieži komandā par labāko atzīts, sastais numurs Rūdis Šukelis. Un Maija Kvitās. Jā, Maija Kvitās par labāko atzīts. 77. numurs Mikolas Kostusevs.
spēlētāju dzimšanas dienā. Nu, tagad gan atvadīšos no jums. Paldies, ka bijāt šeit šodien Liepājā ar mums kopā šajā translācijā. Par spēles stāstī Jānis Mandeiks. Visu labu, tiksimies citās translācijās. Aplausi un gavilis. Lielas paldies savam komandām par fantastisko cīņu. Lielas prieks par līdzinēju par fantastisko atbalstu. Un, protams, fantastiski spēle no Mihaila Kostuseva. Nākamā spēle jau pavisam drīz 12. Janvārī šeit 20.15 pret Valmieru. Tagad tiekamies jau pavisam drīz 12. Janvārī 20.15. Visu labu! Pie galda, ap kuru savējie sanāk, gards vienmēr ir gardāks un saldais ir saldāks. Šeit mīļums var pārspēt pavāra iemaņas, bet tāpēc jau necietīs negaidīts mielasts. Un kļūdas ar sapratni risināt ierasts, kur pulcējas savējie, vairojas sirsnība. Tā ir šī galda dziļākā būtība. Labākie produkti galdam, pie kura pulcējas savējie. LV par savējiem. Seši basketbola laukums radīts ar vēja sirdī Liepājā. Brauc vai lidošu? Nāc, iesaisties un kļūsti par floorbola tiesnesi. Vairāk informācijas www.floorball.lv. Par floorbola. Par savējiem. Tev nozīmē floorballs. Mums tās ir emocijas, uzvaras prieks un vēlme būt labākajiem. Floorballam.lv jau vairāk kā 10 gadus piedāvā pasaules vadošos floorball zīmolus Unihoc un Zone. Plašs sortiments, zviedru kvalitāte un zinoši pārdevēji. Tas viss un vēl vairāk jau gaida tevi. Floorballam.lv. Līder izvēle.